Sveicināt visi 1.1 TV skatītāji, kas skatās mūs gan Facebookā, gan YouTube. Un šodien ir mums premjer līgā. Tātad rubrika ģenerāls ar un pret pakalnu. Būs jūsu rīcībā. Un tēma mums būs Anglijas premjer līga. Studijā esmu es, Valdis Valters, un mans pretinieks šodien būs 1.1 futbola apskatnieks Jānis Pakalns. Sveiks, Jāni. Čau. Nu, kā tu... Es saviļņots, ka tev būs jāmačojās. Jā, tieši tā. Jaunā Premier League sezona beidzot ir atgriezusies, un viņa ir pirmā līga, kas sāksies no top 5 līgām. Šodien arī pirmā spēle Liverpool-Norwich, kas man arī būs jākomentē. Tā kā, nu, Premier League tomēr ir Premier League lielākā līga pasaulē, vismaz no marketing ziņa, un arī mēs 1-1 beidzot apstīsimies arī tuvāk pirms sezonas ar šo te līgu. Tu ne tikai komentē, tu arī apskati, un tā, cik ilgi tu seko Premier League? Nu, principā Premier League sekoju kopš bērnības, jo... Nu, cik ilgi? 10 gadus? Nu, nē, nu, gadu, nu, cik es futbolu... Pirmo pasaules kausu es redzēju 2002. Gada finālu, līdz ar to. Nu, kopš 4. 3. Gada, tajotra, nu, kad, principā, varēja sakot līdz kopš 8, 9 gadu vecumu. Nu, 15 gadus varbūt tā. Nu, labi, tad sāksim mēs ar kaut ko pilnīgu negaidītu. Tas, kad šo vasaru ir notikušas noteikumu maiņas, viņas ir 7 pēc. Manuprāt, ļoti nenozīmīgs, bet, nu, Jānis tomēr pakomentēs, un tu šodien arī tikies ar Treiman, ja? un pārunājāt. Un man tomēr interesē, kā es neesmu varbūt, es skatīšos, bet man interesē, kā tie noteikumi strādās. Nu, pirmo noteikumu maiņu varbūt pakomentēs ir sieniņa. Ja, nu, tad ir sodsitiens un ir sieniņa. Pakomentē, kas ir mainījies un kas bija kādreiz. Nu, šeit ir diezgan... Tāds, manuprāt, labs jaunienājums, jo atcerēsimies agrāk vienmēr sieniņa, nostājās pretinieku komandas spēlētāji, nostājās savas komandas patiet tā komanda, kas izpilda, un tad tur sāk grūstīties, tad tiesnesim ir ļoti grūti novērst šo grūstīšanos, ļoti grūti saprast, vai tad tur ir bijis pārkāpums vai nav šobrīd. Ja sieniņa atradīsies trīs vai vairāk spēlētāji, nedrīkst tuvāk atrasties sitēji kā metru. Nu, tad proti, ir sieniņa nolikta, tev jāatrodās metru attālumā, bet kas arī neizslēdz iespēju, ka tu vari nostāties metru, bet priekšā. Metru, bet sānā. Tā kā galvenais ir izdarīts tā, lai nav kontakts. Kontaktu vairs darīt nedrīkst, bet netālu no sieniņas stāvēt varēs. Tā kā tas ir plus, jo nebūs vairs grūstīšanās, ka tur ir sots, nav sots. Bet, un nedrīkstēs vidū arī iesēsties, zin kā citreiz, un tad tu sit cauri viņam. Ja? Tu varbūt, es atceros vēl 1974. Gada pasaules čempionātā tieši šāda sieniņa, kurā pretinieks spēlētājs nostājās, un tad pieliecās zemē, un tad tieši pa to caurumu izsit cauru un iesit gol, vēl tad Rivelino bija Brazīlijā, ja? Tas bija pirmais tās know-how, ja? Un cik gads pagājuši, ka tagad šito te izjauc. Ja? Nu jā, nu bieži vien arī stāv, piemēram, labajā pusē, sit tīris pagrūžu malā, lai par turienu izlido bumba vai aizsardz vārdsargam redzamību, tieši pirms sitien noiet malā. Nu tā kā ir visāds nienas, un šo es uzskatu, ka tā ir laba lieta, lai... Nu, pēc iespējas mazāk būtu tāds aizķeršanās, jo tur ir tas tiešām, kā pats arī Andris Treimans šodien izteicās, ļoti sarežģīti tādās epizodēs ir noteikti bīsots, nebīsots. Ok. Labi, ejam tālāk pendels. Jā, nu, pendels būs vairāk un vairāk, es domāju, sakarā ar vāri, jā. Nu, tu redzē, kas bija pasaules čempionātā. Nu, ir tur kaut kādu lomu vārdsargam pastāst precīzi, ko vārdsargs var darīt un ko viņš nevarēs darīt. Jā, nu šobrīd principā ir tā, ka uz viņam obligāti vienai kājai būs jāatrodās uz līnijas, jo pirms tam nebija noteikums, ka jāatrodās uz līnijas. Ir tagad speciāli noteikumos vienai kājai jāatrodās uz līnijas. Pirms tam bija it kā jāatrodās vārdsargam uz līnijas, bet kam jāatrodās? Jāatrodās ir vārdsarga projekcijai, jāatrodās ir vārdsarga kājām, jo nebija noteikums, noteikumos tā norādīts. Līdz ar to, piemēram, kā bumbai ir, viņa bumbai ir jāatrodās projekcijai uz 11 metru sodsitienu atzīmi, un tā tālāk, tāds niens. Līdz ar to tagad ir vienai kājai jāatrodās obligāti, bet ko interesanti izstāstīja arī Andris Teimans, to, ka, ja FIFA's noteikumi paredz to, ka, nu, patīsies VAR's, ka 10 centimetri vai, tur nezinu, 5 centimetri ir tiešām tā kāja bija uz prom no līnijas, pārstam pendeli. UEFA vairāk ir tādi, kas, nu, ok, tur tie 5 centimetri zina, reāli neko nemainīs dzīvē, un ir bijušas situācijas sieviešu pasaules kausā, Skotī netika ārā no grupas, jo viņu sākumā nu, vārdsardze atvairīja pendeli, pēc tam pastījās VAR-ā, oi, kāja nebija uz līnijas, pārsit un iesit, un beigās dēļ tiem vārtiem netika ārā, tas bija pēdējās minūtēs notika Skotijai. Tā kā šī ir tāda viena lieta, ja to sekos līdz,
tas Premjerlīgā un Čempionlīgā visur mainīs, protams, tur, kur nav VAR, to neizsekos reāli līdz. Tā kā, nu, izdara visu vēl... tā, sargam grūtāk būtu atvairīt. Vēl arī vars skatīsies vēlāk, ja? Vars var skatīties. Vēl pēc tam, ja. Vars skatīties, jā. Labi, iesim tālāk. Nebūs, ir tāds termins, basketbolā strīdes bums, nebūs arī futbolā strīdes bums. Jā, nu šī īstenībā ļoti laba lieta, ko iesniedz, un beidzot tas ir pieņemts, jo pirmam kārtām, kas, nu, lielāko daļu gadījumos, kas bija, nu, tur strīd bumba, tiesnes tagad dod bumbu, nu, un tad sarunā, nu, labi, fair play, tad saucamā bumba atdod atpakaļ. Bet kas pirmkārtām bieži vien notika? To bumbu aizspēra uz pašu stūri, uz autu, tas vispār bija vislabākais, dažreiz vēl uzsita pa vārtiem. Tādu un dažreiz golies ir. Ir arī, kas golies iesit, un tad, nu, ir redzēt visādi video, bet katrā gadījumā, lai šādi tas epizodes nebūtu, jo teorētis pie strīd bumbas, lai gan mēs esam pieraduši redzēt, ka, nu, atdod vienu vai otru komandu atpakaļ, bet arī teorētiski, un tas arī dažkārt notika, ka principā iesaistīties uzreiz var jebkurš. Un tu met nostos rīt bumu un aiziet, uzreiz ir izklupiena, uzreiz ir sitiena. Tā kā šis nav, šobrīd buma būs tam spēlētājiem, kurš tai komandai, kura pēdējā kontrolē bumu. Oh. Bet, ja tiks apturēta spēle tajā brīdī, kamēr bumba bija soda laukumā, bumu nonāks jebkurā gadījumā, vienalga, kas viņu tur kontrolē, nekontrolē pie vārtsarga. Ok, ejam tālāk brīvsitienu no soda laukuma. Tas ir tad, ja vārtsargs izspēlē brīvsitienu vai kāds soda sitiens, ka vairāk nebūs jāsit, nu, pirmā piespēle jādod ārpus soda laukuma. Ja? Tad savu komentāru pasaka lūdzu. Šis ir ļoti labs jauninājums, jo tas būs interesanti redzēt, kā šobrīd komandas veidos spēli no savas aizsardzības, nu, teiksim, no aizsardzības daļas, jo... kā tu teici arī pats pirms tam, bumu saņem soda laukumā nedrīkstē, to bija jāatrodās ārā no soda laukuma, kas it kā liedza to uzsākšanu tā nedaudz vienkāršāk, kas arī presingu ļāva nedaudz vienkāršāk taisnīt. Šobrīd tu vari ieiet soda laukumā, ja tu esi uzbrūkošā komanda. Un ja tu aizsargājies, kas ir augsts presings, tu sagaidi, pirmā, kā ir bumba ievadīta. Spēlētā uzreiz uzbrucēji var doties iekšā soda laukumā un presingot. Bet kas ir interesanti, pavīdē jau video internetā, ka vārtsargs teorētiski var uzšķipot bumbu gaisā, uzsist nedaudz. Spēlētājs viņam ar galvu atmet, viņš paņem rokās un iesāk uzbrukumu. Un tieši šo mēs šodien ar Andri runājām. Šobrīd noteikumos tas nav neaizliegts, neatļauts. Līdz ar to skaidrs, kaut kāds jauns feature būs. To drīkstēs darīt, ja kamēr nepieņems kaut kādu. Jo es domāju, ja tā sāks darīt daudz, skaidrs, ka tas ir, nu, tas ir reāli triks, bet noteikumos tas nav šobrīd nekādi regulēts. Līdz ar to, ja parādīsies pārāk daudz šādi, es domāju, UEFA diezgan ātri pieņems to, ka tā nedrīkstēs darīt. Bet no cita viedokļa skatoties, es domāju, šis ir interesanti, jo bieži vien bija tā, ka dod piespēli, it kā aizsargs jau presingojoties spēlētājs tev nāk virsū, un tu tā pasties, un tā gudri ieeja iekšā soda laukumā, lai vēlreiz pārsist. Jā. Ok, ejam tālāk, spēle roku. Tas tomēr, es kaut kad lasies, nezinu, ir tie 90 grādi vēl pieņemt vai nav? Nu, kad tā roka? Ļoti daudz ir arī strīd par to, kurā brīdī ir roka un kurā brīdī nav. Kādi tagad šie jaunie? Nu, principā, spēle pati kā tāda spēle roku nav mainījusies, ja tu domā par aizsardzības. Bet šobrīd, kas mainījās spēlē roku, ja uzbrukumā, es eju uzbrukumā vai man komanda iet uzbrukumā, un jebkurā brīdī soda laukumā, vai es pagarinu to bumbu, vai es ar roku iesitu vārtus, vienalga kādu, vai viņi ir piespiesti, nepiespiesti, bet ja uzbrukošā komanda izmanto roku, lai pēdējo piespēli, vai nu tieši noslēguma daļā izmanto roku, jebkurā gadījumā ir sots uz otru pusi. Var lēmums ir tiesnesis neredz arī. Arī var lēmums, jā. Roku pieskarās un iedod pēc tam piespēli gar vārtiem, un viņam tur, nezinu, atstās. Un vienalga, kāda roka piespies, nepiespies, gaisā, negaisā, vienmēr ir sods uz otru pusi. Kas asociējās ar vienmēr 11 metru sods sitieniem, kad aizsargojušie komandai trāpa roku? Nu, tieši tikko ļoti daudz moments skatījāmies, principā. Jāatcās pirmās lietas. Vai aizsargs varēja norēģēt? Vai viņam reāli tur no metra iesit, pēkšņi maina lidošanas virzienu, iesit par roku, un vai viņi atrodas dabiskā stāvoklī, atrodas gar roku, šitā te, tu gaidi, tev trāpa no metra, nu tu nevarēji paspēt izvairīties, vai arī tev roka ir kaut kur gaisā. Ja viņi jau palielina tavu ķermeni, tā ir spēle roku. Bet, un, protams, katrs moments ir jāstāst citādāk, ka tur jāanalizē un pa lielam... Tas ir grūts lēmums. Tas spēle roku, jā, tiešām. Vai grūts. Tas... Nē, es izlasīju, ka kaut kur UEFA skatās to pa to leņķi. Ja, kad, ja tev ir šitā roka, tad nav roka, un ja viņi ir augstāk par plecu joslu, augstāk, tad viss ir roka. Nu, jā, nu, tas ir kaut kādi lēmumi pieņemt šeit? Nu, tas vai ir... tikai diskusija? Nav īsti leņķi, ir vairāk tas,
kā tiesnesis pats interpretē. Ja, viņam jāinterpretē, kas ir izplests cermenis, nu, kas ir dabīgi. Ja šī skaidrs nav dabīga polsa, tu jau tā nestaigā pa laukumu. Ar meiteni staigā. Jā, a šī apmēram jau ir apmēram dabīga polsa, aizsardzības dabīga polsa. Līdz ar to, kurā brīdī tiesnesis skaidrs vienmēr nebūs 100% lēmumu pareizi vai nepareizi, vienmēr būs kaut kāds diskusijas, tā kā šī būs viena no tām lietām, kur nekad mēs nepieņemsim vienu vai otru. Nu, tas ir atkal tiesneša interpretācija. Nu, un pēdējais viss debilākais varbūt ir tas svinēšana pēc gola. Ja? Tas ir nu, kaut kas vispār, manuprāt, nevajadzīga lieta. Ja, ja tu iesit golu vai neiesit golu, tad ja, tu ne, nu, ja atmaini, tad tev pat to dzelt no kartiņa. Nē, principā ir tā, ka šeit ir, tu šo arī jautāju Andrim, ir tā, ka ja tu iesit vārds, nezinu, tur pēdējā... Novelc krēklu, jā. Novelc krēklu, saņem dzelt no kartīti par to, ka tu esi novelcis krēklu, bet VARs paņem tagad to golu atceļ, tev tā dzeltnā kartīte paliks. Nu vienalga, tu esi tur aizgājis, viņiem parādīs vidējo pirkstu, tu esi novilcis skraklu. Tā kā nesportisku uzvedību paliks, pat ja tas gols tiek atcelts. Līdz ar to, tādā ziņā, nu tas ir pareizi, tu tur, es nezinu, var vardās neieskaidīs golu, bet tu tur visiem. Nu piškam tādu noteikumu vajadzēja, nu skaidrs, tāpat viss paliek. Piškam viņi tad uztaisīja. Tāpēc, kad var, nu principā viņi iekārši ieliek kaut kādas lietas vairāk dokumentētas, lai nav tā, kad ir tādas lietas, ko mēs varam paši kā gribam tā interpretēt. Labi. Tā bija informācija, kas notiek jaunajā sezonā, bet mēs ejam pie pašas Premjerlīgas starp sezonu. Tavu prāt, varbūt pakomentē starp sezonas varbūt uzvarētājs, starp sezonas zaudētājs un vispār tā. Kas tavu prāt ir, nu, iedot tādu īsu komentāru? Ja mēs skatāmies no vadošajām komandām, es domāju, ka noteikti tāds lieli it kā transferi nav, izņemot Arsenalam, kurš ir par to es tūlās pateikšu, bet daudz it kā kritizē, ko transferu logā ir darījuši Manchester United, bet es uzskatu, ka viņi ieguvuši ir to, ko viņiem nepieciešams bija iegūt. Centra aizsarga. Viņi ieguvuši pirmam kārtām ir centra aizsarga, bet vispār aizsarga un Van Bissaka, kuram pagājušā gadā bija ļoti daudz statikas, kas bija pirmajā vietā. Mm-hmm. Īsklupienos vinēties dueļos un tā tālāk. Tad Van Bissaka noteikti ir milzīgs pluss un, protams, Harijs Maguires, jo tiku arī, nu, BI nevarēs spēlēt kādu laicību. No pārvērtēts Maguires? Nē. Tavuprāt? Viņš ļoti labi spēlē ar bumbu, viņš ļoti labs ir gaisa divciņās, viņš ir priekš sava kā auguma un priekš savas. Viņš ir tāds nedaudz tāds anglis, tāds klamzī, tāds nedaudz tīzlis. Man teikam, varēs būt konkurence. Tavuprāt. Viņš pirms tam spēlēja Leicester City, viņš ļoti labi pasaules kausa ar Angliju aizvadījis, domāju, ka viņam ir iespējas konkurēt, bet protams nav jāiksvēl pārvērtēt, viņam vēl jāsakārto ir pārējās visas lietas Manchester United, jo aizsardzība viens ir centra aizsargs, bet otrs, protams, vēl ir balsts pusar pozīcija, kur tāpatām ir problēmas, jo ir aizgāja un tā tālāk, uh-huh. Bet es domāju, ka United izdarīja labi, vienīgais, kas, nu, protams, viņi gribēja iegūt Dybalu, bet Dybala, kas ir jāuzskata to, ka plus ir, ka United, kāpēc viņi neiegūja, jo nav jēgas iegūt spēlētāju, kurš negrib spēlēt tajā klubā. Iegūst to spēlētāju, tāds bija Di Maria, atnāca, tā kā šie te spēlētāji, nu parasti nekas labs tur nebeidzās. Jā, neiegūst zvaigzni, vot tādu goalscorer, pietrūks Unitedam goalscorer. Ja mēs skatāmies par divām komandām, kas pagājušajā gadā tur cīnījās savā starpā. Bet tur ir Lukaku prom jau. Lukaku prom, tas ir, es domāju, labākais, kas varēja notikt par United. Pakomentē varbūt par Lukaku, tu stāsti bežiņi. Lukaku aizgāja par, nu, aptuveni 80 miljoniem un Resnīt par 80 miljoniem pārdēļ. Šogad jau vairs ne. Tā jau smējās, bet viņam bija bildes parādīts, viņš ir ļoti labā fiziskā īsmā formā. Bet kāpēc Lukaku ļoti labs, viņš pret top 6 komandām tikai viens vārds bija gūs. Viens vārds. Līdz ar to šāds te uzbrucējs, jā, viņš var tirenzēt mazās komandiņas, kur ir nepieredzējuši aizsargurdās tik pret tādiem spēlētēm, bet kā nāk pretim lielās komandas, top 6, Chelsea, United, City, Chelsea, Arsenal, Spurs, Liverpool, viņš uzreiz nevar izdarīt neko, vienu vārdu. Un principā aizdeva Lukaku projām, kur tāpat jau gribēja dabūt projām un dabūja Maguire. Tā kā es domāju, jo no šāda vidokļa. Bet uzbrukums katastrofāls pagaidām. Nu izskatās, nu Rashfords, nu teiksim, neprogresē nosacīt Lingards arī tur, ja. Kas te viņiem būs tas tie skorer? Nu šobrīd, ja skatāmies pa lielam pienāca tā. Kas ar Pogba notiek? Daniels, par Pogba es domāju, ka tas ir smags jautājums, es domāju, arī Unitedam. Es piekritīšu, kā Zlatans izteicās, ka nav jāksturēt spēlētāju komandā, kurš negrib tur atrasties, un es arī, nu, tā uzskatu, bet Šulšers
ir jau vairāk kārts izteicies, kad mēdī brūk virsū, ka brūk virsū Pogba un ka tur tā situācija cita, bet, protams, viņam ir aģents Mino Raiola, viņš pats taisīs visu laiku viskaut kādas tur afēras. Bet, ja runāju par uzbrukumu, nav tik traki. Rashfords ir jauns Daniels James pievienojis no Swansea, viņš ir ļoti ātrs spēlētājs. Tas interesants, tas būs ļoti interesanti pasīties. Viņš ir ļoti ātrs spēlētājs, tāpat tas pats Martials. Nu, Jesse Lingards vairāk ir tā kā tāds uzbrukuma tempa veidotājs, protams, viņam tie stati ir diezgan bēdīgi, bet jā, nu, protams, vienu uzbrucēju vajadzēja. Gan jau varbūt viņi kaut ko starp sezonā varbūt kaut ko sameklēs. Jā, nu, janvārī skatīsimies, kas tur varētu nākt klāt. Tā, otrā komanda, tavuprāt, kur bija tāda? Nu, Manchester viena, otra tagad, tavuprāt, Tottenhams pirmoreiz naudiņi ir izmets sārā. Kas nē, nu, izmest. Nē, nu, izmet. Tas jau viņi vispār nekad netērē. Bet noteikti tas ir Arsenals. Arsenals, jā. Arsenals noteikti, jo Arsenals dabūja, pirmkārtām, ko noteikti jāpiemina Pepi. Tu tās atvērsim. Bet tas arī baigi interesanti to Pepa stāstu, tāpēc, ka Lils redz nekur netika, jā, un tad viņi kaut kā viņi piespieda tā savāc kaut kādā veidā. Jā, jā nu, principā 80 miljoni par viņu ir samaksāti, bet es uzskatu labi. Tavuprāt, reāls tāda adekvāta cena? Nu, diezgan augsta priekš vēl tāda zaļa, jā. Salīdzinoši 24 gadi, ne pat zaļa, bet nepierādīta tādā Premierlīgā, bet kas zināms Arsenals Unais Emerijs strādājis Parīzē, viņš bija PSG galvenais treners un nu Francijas futbolu viņš saprot, es domāju arī kaut kur varbūt tās Vengers nāc ir palīgā arī ar kādu padomu, tāpat arī mēs skatāmies tas pats no Saint-Étienne ir pievienojis Saliba, bet nu kas vakardien jau transferu pēdējā dienā, deadline dienā jau Davids Luis no Chelsea pievienojis un šo gan es īsti nesapratu no Luis. Nu, tas ir baigi interesants. Pirmkārt, nu viņš jau Londonā turpat ir. Jā, bet viņš atnāk atpakaļ, protams, tur jau stādošu visu sirdi par Chelsea un pēc tam viņš it kā aiziet uz Arsenalu. Kaut kāds konflikts Eiropas līgā. Trenermaiņa, Lampards, tomēr varbūt. Lampards viņš it kā spēlē kopā. Nu, jā, baigi interesants. Nevajadzētu būt. Varbūt es domāju, kaut kas ir izlīdīs drīz ārā, kaut kas komentārs kāds, jā. Varbūt tās viņš jūta, ka netiks viņš sastāvā, nu grūts priesa, bet nu arī tā nevajadzētu būt, bet 32 gadi viņam pirmkārtām un es no vienas puses, ja viņam aizies nākamie 2-3 gadi ar Arsenalu tādu kādus viņš spēlēt kā Chelsea, jā, viss kārtībā, bet viņš ir tāds centra aizsargs, kuram patīk lidot uz priekšu, viņam patīk spēlēt azartīs. Viņam ir labs sitiens. Viņš spēlē līdzīgi kā Sergio Ramos, viņš tāds uzbrukošs centra aizsargs un tādus aizsargs, manuprāt, Arsenalu nevajadzēja, jo viņiem ir milzīgas problēmas ar centra aizsardzības pozīciju. Nu, skatīsimies, kurš būs ieguvējis. Sliktāk jau nebūs, varbūt, ne? Nu jā, par Mustafī laikam. Nu, un vēl trešā komanda, ko tu varētu atzīmēt starp sezonā? Nu, trešā komanda laikam atzīmēšu mazo komandu, atzīmēšu Aston Villa, jo viņi ir... Viņi arī diezgan ir patērējušies, 144,5 miljonus. Sterliņa Mārciņa, ja, tomēr iztērējuši priekš tādu klubu, ja, tas nenormāli liela nauda. Jā, viņi visu vairāk arī iztērēja, bet kāpēc Aston Villa jāpiemina? Tāpēc, ka pirmkārtām tik pat zaudāt vairāk spēlētāji. Viņi pagājušajā gadā izcīnīja iespēju attiecīgi tad spēlēt. Tonijs Abrahams attiecīgi devies atpakaļ uz Chelsea. Tā kā šie te spēlētāji pazaudāt un ir pienākuši. Nu, it kā nav viens tāds super liels vārds, kur mēs tagad varētu pateikt un visi viņu zināt. Bet kas ir noticis, nu šie te spēlētāji ir iegūti. Un katram, ja mēs skatāmies, kāds 24, 23, 21 gads, 22 gadi, kā katrs no šiem spēlētājiem, kas attiecīgi pa 10 miljoniem ir pirkt, lielākais ir Veslīs centra uzbrucējs no Brugas pa 25 miljoniem iegādāts. Nu, gandrīz katrs no šiem spēlētājiem ir jauns, it kā tāds 10 miljonus vērts, un ja to visu, kā saka, bildi saliks kopā, tad Aston Villai varētu arī būt iespēja noturēties augstu Premierlīgā, jo sākumā tika prognozēts, ka viņi varētu krist ārā dēļ tā, ka ļoti daudz spēlētāju viņiem tieši biju uz īri. Ok, un nu, labi, iesim pa starpsezonu cauri, jo vispār kopumā, man liekas, starpsezonu bija diezgan pašvāk, ja tā ņem, nu, tā globāli, ja, nu, es domāju, visas komandas, nu, nebija tā pat aktīvākā vasara, tavuprāt, ja? Nu, sākums, nu, uzreiz jau azārdu pievienošanās, bet tad bija daudz spekulācijas ar Premierlīgu, tāpat arī ar to visu De Ligta sāgu, ka viņš tur uz Premierlīgu tūtās jau, tāpat arī, principā, vakardien noplīst Dybalas, Spurs jau bija. Daudz it kā nāk un nekas. Un nekas neesam. Un daudz iet prom, nu, tomēr, ja Pogba aizies prom un jau ir aizgājis azārs, tomēr kaut kāds zvaigznes pazūd, un līdz ar to tā līga varbūt arī kaut kāds zaudētāji. Nu jā, mūsdienās jau, diemžēl, tajā tirgu ir tā, ka tās spekulācijas ir tik daudz, bet beigās tas
tās transakcijas, nu, tie transferi, kas notiek, ir jau paliek arvien mazāk un mazāk, jo spēlētāji prasa algu, tur to prasa algu, tam tur ir jāsamaksā, tas tur ir līgumā tāds punkts, jo šobrīd jau kā bieži vien neskatās, cik tev ilgi ir līgums. Skatās, cik tev liels ir buyout klausa, cik tev jau var izpirkt, tāpat kā treneriem. Nu, tu noslēdz 5 gadiem. Skatās, cik tev būs kompensācija, ja tev atlaidīs. Kā Griezmans vēsture ļoti interesanta. Nē, Griezmann arī. Jā, mēs vēl palālīgi kaut kad vēl varbūt arī parunāsimies. Bet tagad iesim tālāk. Jau pirmā spēle notikusi, nevis Premjerlīgas ietveros, bet tas saucamais superkaus, viņam tāds sarežģīts nosaukums angliski ir Manchester City Liverpool, tas ir tas krejums Premjerlīgas, ja. Es to spēli nostījos, pat tiešām interesants futbols, pat tiešām, nu, pasaka, kā abas komandas Liverpool, Manchester City gatavs vispār, ko tu redzēji tajā, kaut ko jaunu vai kaut ko tādu? Vienīgais, ko tajā Community Shieldā grūti spriest, ir tas, ka šīs abas divas komandas spēlē ar pirmkārtām vairāk maiņām, nav minimums 3 maiņas, var veikt vairāk maiņas un Tas kaut kā iespaidot to spēli? Protams, tu, nu, tomēr, ja pieņemsim, Spānijā superkols uztver nopietnāk nekā... Tur ir divas spēles. Tur ir divas spēles, nekā to uztver attiecīgi Anglija. Anglijā to superkols uztver par tādu, nu, nu nenopietnu trofēju. Bet, protams, labāk... Piedomu, bet viņš tur Guardiola makali pielikt sklāt, kā tīs kausiņši. Nē, nu skaidrs, bet tāds... Skaidrs, kurš tituls iesāk sezonā tituli ir nopietni. Ko es redzēju? Pirmkārtam, ko es redzēju to, ka Sanē, tas ir briesmīgi, viņš jau divas... Nu, bet Afrikas kauss, es domāju, ka viņš vienkārši bija... Nē, Sanē. Nē, Sanē, Līrojas, man nē, es domāju. Jā, Līrojas Sanē, tas, ka viņš savainojās, un viņš jau bija principā jau Minhenē ar abām kājām. A, kas notika vispār? Baginson, viņš savainojās vēl neparakstīdams līgumu. Viņš vēl nebija parakstījis. Viņš tad viņš paliek ar visu to operāciju, paliek Manchesterā. Viņš ir City tagad spēlētājs. Tā kā Bayerns izvilk lielo. Nu, vai... Tā būtu veselu gadu sēdējis malā. Vai precīzāk vienkārši Pepam Guardiolam nespēlē spēlētāji, kur tev klubs grib pārdot. Nu, tas tāds, tas vienīgais. Nu, labi, viņiem ir krustinisko saišu plīsums, tā kā tur mēs viņu visticamāk šajā sezonā neredzēsim, es domāju. Bet tas ir liels zaudējums, ja? Tas ir liels zaudējums, jo viņš ir tomēr tāds spēlētājs, kurš dod komandai pienesumu no, no maiņas. Un... Bet ja mēs runājam par pašu spēli, grūts priest ir tādā ziņā, ka tā spēle bija tik atklāta. Viņa skatītēm bija perfekta. No uz abām pusēm skrēja. Baigais futbols. Salaks izpildīja 11 sitienus pa vārtiem. Bet ko, nu, ko spriest, te vardās to, ka abi tāpatām šīs te abas divas komandas nu, būs viņas augšgalā. Dominēs, ja? Dominēs atkal to līgu, vismaz tā es uzskatu. Pendels? Nu, ko, kā tu nokomentēt Pendels, piemēram, kad vārtos stāvēja otrais vārtsāks Manchester City, ja? Nu, Edersons jau vispār tie spēlē nespēlē, bet... Nē, bet es vispār saku, nu, ka viņi izlika un, nē, nu, un viņš spēle izvilka, ja, tomēr... Jā, nu, principā Vinaldums neiesit, bet pārējās viss, ja tur Zinčenko nedaudz paveicās, bet pārējās viss Pendels bija tāds tiešām precīzi trāpīts. Tad Manchester City pelnīt uzvarēja? Nu, grūts priest, jo minūtes pirms beigām, man, ja nemaldos, tas bija minūtes, bet pašas beigas tur bija, kad Valkers izvilka ar šķērīties no līnijas būmu. Tur bija baigais, jā. Kā varēja zaudēt, tur salaks ar galsīt. Ok, labi, pārējām mēs pie sezonas favorītiem, bišķiņ parunāsim par favorītiem, tad sāksim mūsu spēli. Nu, tavuprāt, nu, varbūt pakomentēsim, augšējo galu vairāk pakomentēsim, jo tomēr tavuprāt, kas varētu tādā lielajā sešiniekā izmainīties vai vispār nekas var neizmainīties? Nu, kas varētu izmainīties, domāju, Evertons. Šoreiz. Tas viņš varētu tikt sešiniekā. Es domāju, nu, un kas klauvēs? Jā, bet ko izspiedīs, ja tu saki, viņš sešiniekā? Kurš ir tur, nu, paņemsim tā, labi, Liverpool, Manchester City, man liekas, no questions, ja? Pirmā, otrā vieta. Tavuprāt, vai tomēr kāds var no viņiem... Es saku, ka, ja man jāprognozē trīnieks, es saku, jā, City pirmajā vietā... Nē, mēs to vēl komentēsim, bet jautājums tā, viņi favorīti divi. Būs jā, tāpat, nu, kā iepriekšā sezonā. Nepārprotam, pa favorīti. Nebūs, trešās komandas nebūs. Kaut kā man nešķiet, ka Spurs lidos līdzi viņiem un arī... Arsenals. Chelsea, nu, arī pēc pagājušās sezonas. Nu, Arsenal pārāk liels, manuprāt, problēmas ar aizsardzībā. Chelsea ir Lampards treners, bet arī nu, grūts priest uz tādām emocijām, kas te pēkšņi varētu notikties. Unitedam tāpat pagājušā gada problēmas. Tā kā tas no tāda viedokļa, bet ja mēs... Ja man jāprasa, man liekas, ka top 6 nemainīsies, viņi tā arī kā vietas sadalīsies. Tās top labākās komandas būs tās. Jā, bet ja, būs, ja mēs runājam par klauvētājiem, tad es saku, ka klauvēs viņiem pie durvīm Evertons un Wolverhampton. Nu, Wolverhampton jau pagājuši gadu ļoti pārsteidz, vispār godīgi sakot. Bet ņemam vērā to, ka, teiksim, nu, mēs jau Manchester United bišķiņi pakomentējam, mēs neesam no tiem līderiem bišķi pakomentējuši, to Arsenal pakomentē, bet...
neesam. Ko tu domā par Leicester vispār, jo tomēr tā komanda arī ir tagad bišķiņ tā kā atapusies. Nu, labi, viņi atdeva Maguire, bet tomēr, teiksim, nu, pa Chelsea vispār, es domāju, tur stāsts pavisam kaut kāds nesaprotams, ja? Leicesterē, es domāju, viss kārtībā viņi pirmkārtām iegādājās Tillemans no, no Monako, 45 miljoni arī vidējā līnijas spēlētājs, kas noteikti noderēs jauns. Ja, pat neviens čempions, man liekas, īsti nav palicis tāds kārtīgais, ja? Nu, ja viņa tā komanda tā ir izmainījusies. Ja? Bet viņi arī palika, principā, kas tā viņa pirmajā gadā, ko zaudē uzreiz, manuprāt, Kantē zaudē, bet pēc tam tāpatām krita, nu, tas ir fenomens. Nu, bet tā transfer politika, es te kaut kur arī biju Twitteri ieraudzījis, kādu viņi ņēmuši, pa cik spēlētājs un pa cik viņi pārdevuši, varbūt dažas vārdas par to. Tā ir veiksmīga sagadīšanās, vai tur ir menedžments strādāja efektīvi, kurš atrod un pēc tam uztais. Nē, tas, protams, ir scoutings, jo, piemēram, Walkers, Maguire's abi divi no Sheffields un Sheffields United, kas starp citu spēlēs arī tagad Premierlīgā jaunpienācē. Tā kā, tas, protams, ir scoutings, kas šajā periodā, manuprāt, ja mēs skatāmies no lielajām komandām, ir komandas, kurām ir ļoti labā līmenī, komandas, kurām ir tas ļoti zemā līmenī. Šobrīd, piemēram, Unitedam scoutings ir ļoti zemā līmenī, Cityam tur pretim ir ļoti labā līmenī. Ja mēs skatāmies no vidusgala komandām, viņi bieži vien iet uz championship komandām, paņem it kā aizsargs un, kas ir interesanti, mēs tagad runājam Maguire's, viņi no iegādājās pa 85 miljoniem Manchester United. Tad, kad bija Moyes, tas bija pirmais treners pēc Sir Alex Ferguson, viņš tajā brīdī gribēja pa 4 miljoniem Maguire iegādāties. un viņam, nu, tur bija virsraks, kad nu, skatās šo spēlētāju. Tas jau arī tu pateici, Manchester United scoutings ir. Līdz ar to, nu, labi, protams, nevienmēr nu, futbolā tā noteikti, tur viņš vardās nebija gatavs, un kas zina, kas būtu, ja viņš tajā brīdī atnākt, jo viņam vardās laiks nebūt, un spēles laika viņš nedabūt, un tā tālāk. Bet Leicesterai tā ir tāda komanda, kurai, nu, principā tāds bizness ir jāveido, viņi izaudzēs spēlētājs, tur tik cik ilgi var, viņi nevajadzēja obligāti viņiem pārdot Maguire, bet viņi turēja tik cik ilgi vai vienā brīdī, nu tev piedā 8 miljonus, okay? Jā, bet nu fantastiski tomēr. Nu, fantastisks biznes tomēr, tur tas kluba īpašnieks ir vienkārši veiksminīgs, ja? Ne, varbūt dažs vārds pa Chelsea, ja? Tomēr Lampards, jauns treners, Abramovičs, teiksim, tagad viss tā stratēģija, kas tur notiek ar to klubu, vai Sārī tomēr bija izvilkt to komandu līdz maksimumam. Kas šogad, ko tu gaidi no viņiem šogad? Septīto vietu, sesto vietu? Nē, es nedomāju, ka tik trakni nokritīs. Man patika Lampards, kā darbojās darbijā, jā, un arī, kā viņš izteicās jau intervijās, viņš uzticās saviem spēlētājiem, jo kā Chelsea bija pirmkārtām transferbands, un viņiem divi gadi jāgad, ja? Viņš viņi nevar transferbands ir divi gadi vēl principā. Nē, vēl divi logi. Divi logi, jā. Ziemas un, manuprāt, nākamais vasaras. Nu, jā, nu tas ir kad iespējams nākamajā vasarā jau var pieteikts, pat jāapstās, bet nu katrā gadījumā šajā transfer periodā tikai parakstīts ar Kovačiču no Madrids, viņš ir beidzot pārnācis oficiāli nevis tikai uz īri. Drinkwaters ir aizgājis projām, to vakar aizlaid, bet nu tur bija skaidrs, viņš pagājušajā gadā vidējā līnijā var teikt vispār netika. Bet kas ir skaidrs, pazaudāts ir Hazards un šobrīd jāpārveidoja komanda, tāpat arī Luis, kā daudz spēlētāju ir pazaudāt, bet kas ir vietā? Bet Lampards, viņš mīl savu klubu, pirmkārtām Chelsea, kur viņš pats spēlē, un viņš ir cilvēks, kurš kā jau ir izteicies, viņš spēlēs ar jauniem spēlētājiem, un Chelsea kopā pagājušajā gadā 44 spēlētāji bija izīrēti. No, viņi ir Chelsea īpašumi, viņi bija izīrēti. Viņš ir lielākais skaits Anglijas Premierlīgā, tā kā būs vairāk tur tāda redzama spēlētāja, un es vienu no tiem gribētu pieminēt tāds Abrahams, kurš pagājušajā gadā arī Aston Villa spēlēja, un viņš būs viens no tiem, es domāju, kur mēs varēsim arī kaut kāds, nu, kaut kāds pārsteigums, nu, nosacīt. Pat ne pārsteigums, vienkārši tāds, ka, nu, viņš championshipā mazākai klubai spēlē, visiem it kā zināms, kas sako championshipā, bet Premierlīgā atnāks un varbūt daudzi klieks, o, kas tas pa jaunumu, bet īstenībā viņš tiešām varētu būt tāds viens no dimantiem. Okay, pārējiem pie saldā ēdiena, pārējiem mēs pie spēles. Tātad ģenerālis pret pakalnu un mūsu spēles būs pieci momenti, par ko mēs attiecīgi katrs izteiksimies, tātad pirmā, trešā vieta, 18. 20. Vieta, pēc tam kurš menedžeru atlaidīs pirmo top scoreru un šī spēle, ko sāksim ar šo spēli, punktu spēle, tātad mēs jau esam pielietojuši šeit viņu daudzkārt ar pret bookmaker arī attiecīgi NBA un beisbolā. Tātad notiek tā, ka katrs izvēlās 10 komandas pēc principa 1, 2, 3, 4, 5 un 6, 7. Un pēc tam mēs skaitam visu sezonas laikā punktus, kur komanda izcīnīs vairāk punktus un kura
kurš tad ir, un pieskaitot šīs četras vēl prognozes, tad noteiksim sezonas beigā uzvarētāju, un noteikti arī parūpēsimies pa balvu, kādu balvu, bet tas jau būs vēlāk. Ja? Ok, tātad ejam cauri, nu, tev kā jaunākajam, Jāni, un spēcīgākajam, es tev todam iespējas izvērsties pirmo komandu. Tā, man teikt ir aizvēlās Viena komanda. Viena komanda, no es ņem Manchester City. Labi, es ņem Liverpool un, nu būs interesanti, nu labi, es paņemšu Tottenham. Tā, nu tad es dodos pie. Tagad tev divas kārtas. Nu, uzticēšos, es dodos pie Manchester United. Un, oh, tev Manchester tīkls. un pie Chelsea's. Man patīk šis Solskjaer darbības. Labi, uzliksim. Newcastle, nē, tas ir Manchester. Viņš kļūdījies. Jā. Ņem nost. Jā. O, tur, jā. Viņš uz Manchester brauks skatīsies, viņam ir Manchesters fans. Zinu, kur divas abas Manchesters paņemt. Jā. Vajadzēja dažādas paņemt. Un Chelsea. Jā, nu, man izvēle būs Arsenals. Un iespējams arī es paņemšu West Ham. Opā. Ok. Pārsteigums. West Hamā ir ļoti laba izrēda šogad ir izšaut. Bet... Tā, tad man paliek, es ņēmu Evertonu un Wolverhamptonu. Oh, tev labi sanāca, jā. Godīgi sakot. Neievēroju. Nē, es taktiski kļūda. nē, nu. Evertonu jau vienmēr tāda. Tā, man ir Leicester. Jā, nu un te sākās. Nu, labi, es ieliekšu pagājušā gada labāko starteru Watford uzliekšu. Komandai nekas nekur nav pazudis. Tā, es ņēmu Bormutu un... Bormuts, da. Nē, augstā bišķi vien, da. Bormuta. Un lai iet Crystal Palace. Tā, nu, jāņem būs droši vien Southampton un Newcastle. Tā, man būs Burnley. Tā, viņš nepalīdz, bet Burnley. Nu, viņš nepareiz uzrakstīt. Un... Tā, ot, tagad interesanti. Lielo L. Lai iet Aston Villa. Oh, tad tomēr pa jaunajiem, ja? Tā, nu tad man paliek divi. Došu vien tad es paņēmušu Brighton. Un paņēmušu... Sheffield. Tā paliek šīs dienas spēles. Ļoti labi. Norwich City arī gribēja viņus ņemt. Viņi pagājušajā gadā uzvarēja čempionšipu, pat taisno iekļuva. Droši vien jau viņi arī labi nostādās, bet es to komandu tā godīgi sakot, tā labi nebija izpētījis, tāpēc arī. Ok, šis ir mūsu desinieks. Mums Rihards varēs sezonas laikā skaitīt un šo tad izlikt, kā mums iet. Tālāk mums ir jānosauc katram pirmais trīnieks un par katru atminēto vietu, ja pirmo, piemēram, tu pasaki Manchester City, dabū 5 punktus. Ja tu dabū otro atmini, arī 5, un ja dabū trešo vietu, arī par 5. Un tad kopā tu var izcīnīt 15 punktus. Nu, tad sāc, kurš tev pirmais trīnieks? Nu, nebūšu nekāds baigais ordinālais, kā jau teicu, City Liverpool, tad City pirmajā, Liverpool otrajā, un tad tā trešā ir tāda. Nu, tas ir tā intriga. Nu, es... Pieturēšos pie Spurs. Viņi visi sezonas ir gājuši pakaļ un tad arī tad likšu okay, Spurs. Es tad likšu pirmo Liverpool. Beidzot viņiem ir jāizcīn šis tituls. Pēc 90. Gada pietiek viņiem. Manchester City tomēr es redzu kritumu. Es domāju, ka viņiem ir jāiet uz Champions League, jo Arābi, kas saka, šeihi prasa Champions League. Beidzot vinnē Champions League. Es domāju, ka viņi bišķiņ pat varēs čempionātu varbūt pat... Nu, varbūt arī šeit upurēs. Nu,
Tā man liek, jo tomēr, kad viņi vairāk tik nenopietni neatteiksies, kā viņi attiecās, ja? Ka man liks visu uzsvaru. Tāpēc varbūt arī, bet viņi tā meistarība ir tik augsta, ka viņi zemāk pa otro, viņi tāpat nevar nokrist, jo viņiem tā spēles stils un viss tas ir, nu, viņiem baigā pārsvaru. Nu, trešo es uzlikšu Arsenalu. Man patīk treners un Emery. Viņš pagājuši gadu ar Arsenalu iesāka lieliski, vispār spēle bija, viņš pārveidoja pēc ilgiem gadiem treneri, nu visu to sistēmu jau bija tāda iesūknējusi, viņš tomēr izkustināja to Arsenalu. Nu viņi spēlē citu to futbolu, kā viņš spēlē. Nu man atceries, kas bija Arsenals, nu viens 10 gadus, pa viņiem visi smējās jau tur, ja, vien brīdi, ja. Vēl ar vienu smējās. Jā, nē, bet nu, bet viņi pagājuši gadu daudz maz parādīja labu futbolu tik finālā un tā tālāk. Okay, nu tad ejam uz leju. 18. 20. Vieta. Kas trīs komandas izkritīs ārā? Un par šo to es šodien domāju, skatījos, un tā ir vienmēr tāda sarežģīta lieta, bet es sāku, ka viena no tām komandām, kas kritīs ārā, parasti, nu, pārsā nevienmēr, bet pārsā izkritīs viena no tām jaunupienācējām, un, manuprāt, Sheffield izkritīs, tad man Sheffield būs, Sheffield United būs viena no tām komandām, kas izkritīs. Bet kur vieta? Nu, ot, tas ir, jā. Nu, tev jāpasaka, ir trīs vietas. 18. Ok, 20. Vieta. Es saku Sheffield United. 19. Vieta Brightons Hove Albion. Jā, Brighton. Un 18. Vieta. Jā. Bija domājis par Newcastle, bet Vot šogad ir grūti tā. Vot pagājušo gadu Newcastle pagājušo gadu tomēr treners un tā, zin, bija, jā. Jā, pagājušo gadu Benites. Labi, es saku Newcastle. Okay. Labi, tad mana izvēle būs sekojoša. Pēdējā vietā ir Brighton. Priekšpēdējā būs Sheffield un vēl pēdējā būs Norwich, 18. Vieta. Ok, ejam tālāk. Nu, tagad mums tāda vēl interesantāka tēma. Kuru pirmo menedžeru atlaidīs? Ja? Tas tomēr ļoti interesants vispār stāsts. Tas tāds vienmēr pret... Nu, tu varbūt iedot kādu īsu komentāru. Pēc tam tu pasaki savu kandidātu, bet tu pasaki, kurai komandai draud visvairāk, pa tavu prātu. Nu, te iet runa par komandas īpašniekiem. Jā. Te neiet runa tik daudz par treneriem. Šeit īstumā ir sarežģīti, jo pirmam kārtām, manuprāt, vispār pa lielam ne analītiķim vai ekspertam nav uzdevums mēģināt saprast, kur pirmo atlaidīs vai pieprasīt, lai atlaiž, bet... Ja vai tu nevari, Rihard, uzlikt mums visus koeficentus uz visām lietām, tad mēs varētu apstīties? Bet, ja es, piemēram, sāku daļ tā, ka es notiek Newcastle United komandā, ka viņiem mēģina pārdot, viņi šobrīd jau jau vai ilgāks laiks Max Ashley's, komandas prezidents, kuram pieder arī Sports Direct, tur fani nu, ļoti neapmierināti ar Ashley un tā tālāk, un pagājušajā gadā Benites, Champions League uzvarētājs, nomaina Steve Bruce, vidēji championship menedžeri, bijuši arī United spēlētāji, nu tā kā Ja man tiešām jāmierina kaut kāds... Tad Newcastle, ja? Es saku, ka Steve Bruce būs pirmais Newcastle United menedžers, kuru atlaidīs. Ok. Es savukārt būšu liela intriga, es likšu Schulcher no Manchester United vienu iemeslu pēc. Nu, ja viņi iesāks slikti, es domāju, ažotāši būs milzīgi. Un, un Manchester, zinot Manchester United vispār pēdējā laika, to drebulu vadībā, ja? Es domāju, ja... Es tikai pie nesekmīgu stāru, ja Pogba aizies, un viņš var aiziet pareizi. Nu, viņš nu, nespēlēs viņš uz 100%. Tai komandā es neredzu īsti laiku iespēlēties. Un Šulšāram neļaus iespēlēties. Vienkārši neļaus. Pagājušajā gadā kas notika? Drausmīgais ažiotāžs, viņš pārņēma no Mourinho, bet mēs redzējam Van Gaals, ko teica. Viņš nekas jau nemainījās. Nē, to, ko stāsta Van Gaals, tur vispār nav klausīties cilvēkam pašam ar United. Es zinu, bet nu, labi, viņš tur ir Manchesterā bijis, bet viņš iet runa pa spēli, negāja runa par to. Viņš nekas jau daudz no mani vienkārši veiks un vairāk bija Šulšāra pusē. Un tā tālāk, mēs redzējam, kas vēlāk notika to komandu. Nē, nu, Tā ir mana izvēle. Nē, nu, protams, tā Jā, bet, es nedomāju, ka no top kaut kādām komandām, ne Lampardu, ne tur viss Pochettino, viss ties, gan Peps, gan Klopa vieta. Nu, tur no viens no favorītiem, arī pat Unai Emery vieta ir diezgan stabila. Ja?
Bet visvājākā vieta no sešinieka šūšaram. Tu varētu piekrist, varbūt? Nē, es teiktu... Kur no tā sešinieka? Ja no sešinieka vājākā vieta, teiktu Lampārdam. Lampārdam, bet viņš ir, viņam iedod divus gadus. Nu jā. Komanda bet... pār... Viņi nekad neatlaidīs. Abramovičs, tāpēc, ka viņi iedod divus gadus. Tur ir Abramovičs, nu, tur nevar tā teikt, neatlaidīs. Nē, nu, jā, Abramovičs. Bet, nu, ja tu paņem jaunu treneru, tu nevar uzreiz atlaist. Viņam jāiedod ieskrieties, jā. Bet tam zinot, kāda viņam ir bani un sastāva nav, un, nu, nu, viņam rezultātu prasīt nevarēs, jā. Paskaties, ko saka to. Nu, paskaties, es esmu... Gandrīz vai favorīts, ja? Lakers divs brūs. Tā vai es arī 8-1, tā kā, nu, pastīsimies. Nu, no šeit, es domāju, Sulšais ir augšā tikai vienīgi tāpēc, ka viņš ir lielajā komandā. Un... Jā, tāpēc kažotāši pa lielu būs. Šitais apakšējās, nu varbūt Brightonā, nezinu, grūti pateikt. Bet katrā gadījumā, nu, vismaz paldies, domāju... Rikard, ka tu atbalsti, viņš uz vadību skatījās. Bet es domāju, ka Sulšais... Nu... Tu esi Manchester United fans? Nē, es neesmu fans. Nē, es sekoju līdzi viņam vairāk, varbūt tās... Nu, man viņš pārliecību neraisīja. Viņš tiešām veiksmīgs džeks, varbūt. Bet, nu, redzēs, iespējams, ka viņš pārmainīsies un var uztaisīt savu labu karjeru. Ok, tātad vēl mums paliek top scorers. Tu vari iedot mums arī top scoreru, jā. Nu, es nebūšu oriģināls, es, ja nebūs traumas, es Keinu, ja, atkal būs, jo viņš tomēr ir, nu, tādu punktu, īstais uzbrucējs tāds, kas var, nu, būt Ibrahimovičs jaunāks, tā būt Ibrahimovičs, bet... Es lieku Sergio Aguero. Aguero, jā. Okay, City nu... katru gadu iesiet visvairāk vārds, un Aguero vienmēr ir arī top trīniekā, scorers komandā. Trīniekā vienmēr ir. Pagājušajā gadu viņam viens vārds atpalik no Salahabu, Mejanga un Manē, tā kā es domāju, es vienkārši okay. sāku Vero. Labi. Nu, principā visas prognozes mēs esam veikuši. Tev kaut ko var uzlikt mums vēl, ieliec mūsu prognozes vispār par Premjerlīgu, varbūt tam mēs vēl pakomentēsim. Bet šodien jau pirmā kārta Liverpool Norwich. Tu kaut kādu pārsteigumu gaidi? Nu, pirmajā dienā vienmēr var pārsteigumu, tu pats zini, kā sports tam jā, ir, kad sākās sezona, tur tās, nu, kad sezona jau ir ieskrējusies, piemēram, tu brauc pie kādas komandas, kas ir top augšgalā, tu esi mazā underdog komanda, nu, ir grūtāk, nu, ir tev liekās, oj, mēs jau kaut kur zaudēju jau ģērbtuvē, bet uz tām pirmajām emocijām var arī, tā kā es domāju, sezonas sākumā ir vieglāk spēlēt pret tādu komandu kā Liverpool, pret City, nekā sezonas vidū, kad ir jau tik daudz... Pārliecinoši spēles viņi ir aizdījuši, ka viņi ir ieskaišies, viņi saptuši savu spēli. Ar Noričai, nu, savu spēli pret Liverpool, nu, tur nav tādas viņu spēles pret Liverpool. Veiksmes faktors. Tā kā es domāju, ka var sagaidīt arī... Kaut kādu neizšķirt varbūt pat. Kaut ko mēs varam skatīties. Bet vai tā Liverpoolā nevar būt tas 9-7 punktu faktors, kad viņi vienu punktu zaudē, ka viņi vairāk tādu muļķi nevar laist, ka zaudēt punktus. Nu, varbūt tas viņiem nestāv galvā. Viņi muļķi nevar laist jau pēdējos 30 gadus, bet kaut kā nav nekad savākušies. Bet, nu, piedod man ar 9-7 punktiem, visi bijuši čempioni gan visu pēdējo gadu. Galvenais ir būt pirmajam. Sergio Aguero, jā, visi Salahi, visi jau... Aubameyang, visi šeit ir, kā ir, bet, nu, ok, pasties, pat bookmaker man tic vairāk nekā tev, nu, ok, bet varbūt es kļūdos arī. Labi, vēl pie pirmās kārtas es biju pie divām spēlēm, tātad vēl es gribēju West Ham ar Manchester City bišķi aprunāties. Pa West Ham mēs vispār neparunājam, bet cik es lasīju arī, nu, no West Ham gaida rezultāti. Atkarīgs kādu? Nē, nu rezultāti tik pirmajās septītniekā, astotniekā, sešaniekā varbūt iebraukt. Ir izredzes viņiem, tomēr viņa sastāvs ir... Es domāju, ka viņiem ir mazāks izredzes nekā iekļūt tur nekā Evertonē, Lesterai vai Wolverhamptonē. Es uzskatu ka tā, ka viņi tomēr pagaidām ir soli zemāk, jo nu, nav tur tik liela uzvārda šobrīd. Jā, nu tur Jacks Wilshers, Chicharito, nu tādi izbijuši spēlētāji. Bet nu, nav īstas vārds citais šobrīd, tiešām pietrūkst vārds citais West Hamai. Ko tu teikt par šo komentāru, piemēram, redzi West Ham Manchester, ja? Es labprāt uzlikt uz neizšķirt vai West Hams uzvar šodien? Nu, es redzēju. Nē, ne, rītā, es domāju. Es redzēju, es tieši komentēju arī viņas komandas tikās savā starpā arī pirmsezonā, un es redzēju, kādas divas komandas spēlēja.
City tur vienkārši vienos. Tas ir skaidrs, nu, ne jau vēl šitās koeficiencē. Vienos vārtos bet, izgāja. Bet tu zini, kas notiek, kad notiek oficiālā spēle. Tieši tā, tas kaut pats kā... faktors, ko es pieminēju par Liverpool. Tas bet... pats, jā, pilnīgi līdzīgs, jā. Bet nu, tie koeficienti, tad citi trakē, jā, viņi aizrauj. viņi aizrauj, sapēc, nu, kāpēc nevar uzlikt šādu koeficientu uz uzvaru vai zaudēju? Nu, uz neizšķirt, jā, tas koeficients kaut kā 4, 5, un, baigi liels koeficients, un izredzis ir pilnīgi iespējams. Okay. Labi, un pats saldais ēdiens, un es arī, tu pats komentēsi Manchester United Chelsea svētdien 18.30. Tu būsi studijā, es būšu restorānā Sports 73, skatīšos atklāšanu. Tu droši vien mums pasveicinās, ja, ka mēs skatīsimies un atklāsim sezonu. Nu, tu šodien atklāsi, ja, sezonu. Tieši tā, nu, šāda spēle. Nu, tas... pakomentē vispār, ko mums gaidīt no šīs spēles, tavuprāt. Pirmā kārta, ja tev pirmajā kārtā, ja tu esi top 6 komanda, tev uzreiz jātiekās pret top 6 komandu, tas ir tāds milzīgs boosts, var tādu enerģijas lādiņu iedot uz tev tālāko sezonu, jo ja tu zaudē uzreiz tiešiem konkurentiem punkts, un tu sezonu iesāc ar zaudējumu, tas var to sezonu sākumu sabojāt. Ja tu uzvari, tu uzreiz nopelni sev, itsevišķi, piemēram, United gadījumā, viņi paiešu sezonu, aizvedi sliktu sezonu, paliek sastajā vietā. Ja viņi teikt uzvar Chelsea, ok, mēs esam uzreiz Chelsea, tad iet tālāk. Pārliecība aug, jo viņiem tiešām nu, bieži vien tā pārliecība, jo ne visi tie spēlētāji, kurus tur tā zākā, ir tik slikti, jo es uzskatu, ka Manchester United ir komanda, kuru visvairāk mediji šobrīd norok, jo tādēļ tā, kādas ir bijuši United vēsture, cik ļoti... A kāpēc? Tieši tēļ tā, ko tāpēc, es teicu. Tāpēc, ka to pašu Ferguson bišķi atstūmuši. Viņi ir atstūmuši Ferguson. Viņi ir 13 kārtēji Premier League čempioni. Tas ir Ferguson. Nopelns lielāko ties. Nē, nu, protams, bet kā var, nu, cilvēks, nu, viņi nav viņi nostūmuši. Viņi vienkārši... Nu, viņš tā saka, ka vismaz viņš pie lietām nostūmuši. Es neesmu dzirdējis. Es zinu, ka viņi laiž. Viņš vienkārši, viņš pat sūšais, viņi pat pagājušajā sezonā uzaicināja. Nu, sūšais, jā, es domāju, pie transferu politikas, pie tādām nu, bet tur jau šobrīd ir Glazer ģimene, viņi jā, vispār jā. Rīkojas pa savām. Tur redz Woodvars vispār dar visādas interesantas lietas, bet... It kā, cik es, nu, mēs, protams, tur diezgan tālu no tā visu esam, bet cik ir, piemēram, arī Sulšērs bija uzaicinājis Ferguson, nu, tas jā, treniņa procesā skaidrs. Bet viņš arī, nu, viņam tomēr vecums un viņam bija, ja nemaldos, insults. Nu, jā, nu, viņam, viņam arī tur vairs īsti atrasties pie tās visas nervu sistēmas, vai nevajadzētu labi būt. Bet tagad viņš iztījās, paldies Dievam, vesels un tā, tenisā un, mēs viņu redzējām visur. Un pretim, kas tā pretim mums, pretim Chelsea, lampā. Ambiciozais Franks. Bet arī, nu... Nu, paskatīsimies, ko saka koeficienti mums. 1-1 LV. United spēlē mājās, neredzam pagaidām Chelsea's koeficientu, bet, nu, pirmkārt, United spēlē mājās. Nu, tas... Chelsea 3-45, nu, favorīts tomēr ir mājās, vienmēr jau liek, jā, tādā Viņš veidā. Tā. Nu, mani, ko tu, kādu tu rezultātu dot, nu? Ja tu, teiksim, tev iedot naudiņu, kur uzlikt, kur tu varētu... Nu, rezultātā varās tur minēt, tur precīzi rezultātā nebūt. Nē, uz nebūt, rezultātu, jāk, bet... uz kuru uzvarētāji tu liec? Nu, es teiktu vairāk tad 1x šajā pusē, 1x, vai ne Uniteds, vai Neišķirts. Jā, kaut kas tāds, jā? Kaut kas tāds, jā. Jo Uniteds aizdīšu tiešām ļoti labi ir pirmsezonu, man patika, nebija... Nebija arī kaut kādas spekulācijas. Vienīgais, kas tā spekulācija bija ar Paul Pogba, bet tas jau ir ilgtermiņā, bet ko visu laiku nomēģināja Sulšērs preses konferencēs, ka nevajag taisīt drāmu, ka Pogba ir super vecis, kā saka, un viņš vienmēr izrunā, saka visu, ko domā, ka to bieži vien tā arī ir 80% uzpūšu mediju, jo tur viņš ir tāds bijis. Anglija, viņš ir tāds, ceļš Anglijas mediju. Tieši tā. Nu ko, paldies, Jāni, par interesantos sarunu. Nē, es domāju, ja skatītājiem patika, rakstiet, liekat laikus. Ja arī nepatik, tad arī kritizējiet mūs, arī... mēs... Ņemsim vērā jūs kritiku. Ja jums patīk, mēs organizēsim, ja jums tiešām interesē Premier League vairāk, mēs organizēsim šādus pārraides vairāk un informēsim, kas notiek. Jo, un arī spēlēt fantasy games, un tur jau arī, tad jau es zināsiet vairāk pa katru sīkumu, kur, ja tu spēlē fantasy, tu zini, kas notiek gandrīz ar katru spēlētāju. Ja? Nu tā vairāk, ja tu gribi vairāk zināt. Nu un ko tu novēlēti, Jāni, kopumā sezonā? Visiem futbola skatītājiem. Skaista sezona. Lielā sezona sākās. Tieši tā, skaista sezona. Pagājušā sezona mums uzsita jau ļoti augstu latiņu cīņa līdz pēdējai kārtai, bet kaut ko līdzīgu kādam pirmkārtām bez traumām, jo rekur jau tikko sanē, jau mēs pieminējām, lai tie mīļākie spēlētāji bez traumām paliktu, bet ja būs kaut kāda tāda intriga kā pagājušajā sezonā, protams, tas būs tikai fantastiski. Jo okay. Atcerēsimies divas sezonas atpakaļ City, ja aizvien garām, tu janvārī jau sēdi, domā, kurš tikai iekļūs četrniekā. Jā. Nu ko, paldies visiem un paldies, tiksimies paldies. Jau
Drīz iespējams jau futbola sezona ir sākusies, sākās La Liga, Champions League, drīz būs nav aiz kalniem, tā kā futbols lielais ir ar mums. Uz redzēšanos. Paldies.